Re, viss ēters ir te! Sabiedriskie mediji līdz šim nav saņēmuši apstiprinājumu, ka šogad tiks kompensēts energoresursu un inflācijas radītais sadārdzinājums. Šis faktors varētu ietekmēt radītā oriģinālā satura apjomu. Jāpiebilst, ka Saeima, pieņemot likumu par sabiedriskajiem medijiem, solīja 5 gadu laikā sasniegt sabiedriskajiem medijiem finansējumu, kas līdzvērtīgs Eiropas vidējam finansējumam. Plašāk stāsta Krišs Škairis. Pēc 2020. Gada datiem Latvijā ir viens no zemākajiem sabiedrisko mediju finansēšanas līmeņiem Eiropā. Gan attiecībā pret iekšzemes koproduktu, gan iedzīvotāju skaitu. Jāpiebilst, ka finansējuma pieaugums šajā gadā plānots gan Lietuvas, gan Igaunijas sabiedriskajiem medijiem par attiecīgi 18% un 14%. Ar aicinājumu nodrošināt adekvātu finansējumu sabiedriskajiem medijiem pērnā gada decembrī pie Latvijas ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa vērsās Eiropas raidorganizāciju apvienība. Inflācijas rezultātā pieaugušo cenu dēļ, bez papildu finansējuma piešķiršanas sabiedriskajiem medijiem varētu nākties samazināt oriģinālo saturu un atteikties no pamata infrastruktūras attīstīšanas. Šobrīd mūsu apstiprinātais sabiedriskā pasūtījuma plāns šobrīd tiešām paredz, ka Latvijas televīzija šajā gadā par vairāk nekā 10% samazina to budžeta daļu, kas tiek novirzīta tieši satura ražošanai. Latvijas radio gadījumā savukārt netiek samazināts saturs, šobrīd netiek plānots, bet tiek būtiski gandrīz līdz nulē tiek samazināt kapitāla ieguldījumu. Papildu finansējuma nepiešķiršanas gadījumā abiem medijiem gaidāmas būtisks izmaiņas uz slikto pusi. Primāri mēs vērtēsim iespējas samazināt raidījumus, kas nosacīti neiekļaujās televīzijas raidījumu mugurkaulā, respektīvi ziņas, protams, ka netika samazināt, bet vispārējās sadaļas, gan izklaidējošie, gan neatkarīgo producentu raidījumi. Radio nepieciešams ir samazināt kapitāla ieguldījumus un samazinājums ir būtisks. Ja mēs par pērno gadu varam runāt par 9% no valsts budžeta dotācijas, kas tika novirzīta kapitāla ieguldījumiem, tad jau faktiski 23. Gadam tie būtu vairs tikai nedaudz virs 3%. Latvijas radio un Latvijas televīzijas kapitāla daļu turētājs SEPLP arī norāda. Satura samazināšana vai nepietiekams sabiedrisko mediju tehnoloģiskais nodrošinājums var apdraudēt visas Latvijas informatīvās telpas drošību. Krišs Škairis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.